Ziemassvētki nav vienkārši datums kalendārā. Tam jābūt domāšanas un sirds stāvoklim. Sveicināti! Es esmu jezuīta priesteris Jānis Meļņikovs un šī ir svētdienas doma. Ir skaisti redzēt, cik ļoti atvērti un gatavi palīdzēt esam Ziemassvētku laikā. Tādēļ arī izskan aicinājums saglabāt šo nostāju visu gadu. Lai tā neizpaustos tikai akciju formā, vienreiz gadā, bet būtu pastāvīgs stāvoklis, kurā esam atvērti brīnumiem, gatavi viens otram palīdzēt dažādākās vajadzībās. Bet kas ir šis stāvoklis, domāšanas un sirds nostāja? To labi atklāja Ziemassvētku stāsts. Jēzus dzimšana nabadzībā, pamestībā un atstumtībā norāda uz cilvēcisko vājumu, trausrumu, postu. Bet tas nav šķēršļs, ne dzimtu Dievs. Vai mēs spējam noticēt šādai dievišķai darbībai? Un kādā veidā tas mūs personīgi ietekmē? Ko mēs esam gatavi darīt? Un kā dzīvot, ja tam noticam? Kamī ir rakstījis, ja neticam nekam, ja nekam nav jēgas un ja nevaram apliecināt nevienu vērtību, viss ir iespējams un nekas nav svarīgs. Ziemassvētki izaicina mūs ieskatīties tajā, ko negribam redzēt vai saskatīt sevi un pasaulē. Redzēt Dieva klātbūtni, kas izpaužas pārsteidzošos veidos un pieprasa mūs rīkoties, nepalikt vienaldzīgiem un par spīti vājumam, ierobežotībai, tomēr ticēt un darīt, lai kaut mazliet, bet darītu labu. Kristus dzims haotiskā pasaulē un to kārto orienti atklāja, kādas varētu būt attiecības un pasauli, ja mēs to iedomājamies citādāku un cenšamies to darīt labāku. Tieši šī ir Ziemassvētku sajūta un nostāja, kas mums jānēsā savā sirdī un prātā arī ikdienā. Vai tu esi gatavs ieraudzīt Dieva klātbūtni pasaulē, kas ir gan skaista un apbrīnojama, gan ierobežota vāja un salausta. Ko tu esi gatavs darīt? Čau, esmu jezuīta priesteris Jānis Meļņikovs. Ja svētdienas doma ir kļuvusi par tavu nedēļas pārdomu impulsu, tad spied like, dalies ar video un atbalsti. Ej uz punktu svētdienas doma. Pat vismazākais atbalsts palīdz veidot šo video. Paldies!